Es zaudēju darbu. Šādu teikumu COVID-19 krīzes ietekmē ir izteikuši vairāki tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Šobrīd Nodarbinātības valsts aģentūrā ir izstrādātas programmas, lai bezdarbniekiem sniegtu iespējas iesaistīties sezonas darbos, kā arī lai ātri integrētos darba tirgu izmantojot pārkvalificēšanās programmu priekšrocības. Pēc Nodarbinātības valsts aģentūras datiem šī gada marta sākumā uzskaitē bija 58247 bezdarbnieki, marta beigās 61926, aprīļa beigās 72917 un 29. maijā 76383 bezdarbnieku. Iedzīvotāji atzīst, ka Covid apstākļi ir radījuši situācijas, ka darbs ir zaudēts, tiek izmantotas pabalstu priekšrocības un meklēta veidi, kā integrēties darba tirgū. Izklaides jomā nav un tad viss, jā, palika bez darba. Tiešām mēnā arī skāra. Nu, savā ziņā jā, tāpēc, kad es studēju un studentiem ir kā ir un darbs nav un tad ir diezgan pagrūti. Man daudz draugus atlaida, jo vienkārši vajadzēja samazināt cilvēkus. Nu, es izmantoju šobrīd bezdarbnieku pabalstu un arī vairs no darbiņa un šobrīd tā ir vienīgā iespēja man. Un es arī zinu daudz, kur izmanto to dīkstāves pabalstu un ļoti laba opcija, manuprāt, šobrīd. Kad viss ir tik neskaidrs un jāgaida tieši datumi un kad kaut kas tiks saprasts. Iedzīvotāji arī atzinīgi vērtē izskanējušos priekšlikumus iesaistīties sezonas darbos. Nu, labāk jau ir, ka tu kaut ko dari un kaut mazliet nopelni, nekā tu sēdi mājās un tev naudas nav. Un, kā saka, čīksti, ja, ka man nekā nav, es neko nevaru un tā viss ir slikti. Nu, tomēr varbūt vajag paskatīties uz savādāk uz to visu un pieņemt, kā tomēr ir, un iet darīt tos, varbūt ne tos darbiņus, ko tu gribētu darīt ikdienā, bet šajā krīzes situācijā varbūt tas ir tomēr labāk nekā sēdēt mājās un neko nedarīt. Šobrīd Nodarbinātības valsts aģentūra ir īstenojusi sadarbību ar Latvijas darba devējiem un jau jūnijā tiks uzsāktas vairākas jaunas sezonas darba programmas. Jūnijā mēs ar pirmajiem startēsim ar būvniecības nozari un ar lauksaimniecības nozari. Tas, ko gribētu teikt klientiem, ka noteikti šī iespēja būtu izmantojama un piedāvājumi ir daudzi un labi un pārklājās pa visu Latviju. Un kas nav mazsvarīgi, ka šobrīd ir veikti arī labojumi ārējos normatīvajos aktos, kas paredz cilvēkam esot vienlaicīgi statusā bezdarbnieka, viņš var īslaicīgi būt nodarbināts līdz pat 4 mēnešiem. Kādreiz tie bija tikai 2, nu tad tā arī ir viena pozitīva lieta, ko esot statusā, varbūt, ja cilvēkam ir nu, baila zaudēt, papildus to drošības sajūtu, tad viņš var arī esot statusā, arī būt nodarbināts sezonas darbos. Šobrīd, kad Nodarbinātības valsts aģentūrā pastāv ierobežojumu uz klātienes apmācībām, taču ikvienam ir iespēja rast motivāciju, lai krīzes izraisīto apstākļu dēļ izmantot iespēju pārkvalificēties un rast darba iespējas citā profesijā. Mēs esam atsākuši daļā gadījumu attālinātās mācības un vēl tas, ko mēs esam apturējuši apmācības arī sadarbībā ar darba devēju. Tātad darba vidē balstītas apmācības, kur darba devējs jau pats pieņemot darbā mūsu klientu, apmāca viņu savā darba specifikai, savām vajadzībām. Darba meklētājiem ir vērtīgi sekot līdz Nodarbinātības valsts aģentūras CV un vakanču portālam, kas šobrīd Latvijā ir viena no lielākajām darba vietu datubāzēm. Jebkurā gadījumā ikvienam, kuru skar krīze, nu, tas nozīmē kaut kādu pavērsienu savā dzīvē. Un tas noteikti droši vien būtu arī jāizmanto kā iespēju laiks, tieši tā kaut vai sākot arī ar to, kad ir iespēja mainīt savu profesionālo kvalifikāciju un iespējams varbūt ir iespēja mēģināt arī pavisam darīt dzīvē kaut ko citu, jo mums bieži vien ir nācies arī strādājot ar klientiem secināt, ka cilvēks strādājot daudzus gadus vienā profesijā, viņam pat nu, neienāk prātā tāda doma, ka viņš varētu darīt kaut ko citu. Un tikai tad, kad jau ir šis fakts par darba zaudēšanu, tas liek uzreiz cilvēkam mobilizēties un sāk aktīvāk domāt arī par citām iespējām, ko viņš varētu darīt.